Esiet sveicināti šovā, kurš no mums ir muļķis? Viesis nāk ar savu stāstu no dzīves. Spēlējot galda spēli, visi šova dalībnieki cenšas tajā neizgāsties, jo partijas zaudētājiem būs jāēd asas vistiņas, kuras sadalītas pa līmeņiem. No vājākās līdz asākajai. Ķeramies klāt! Dāmas un kungi, esiet sveicināti Geto TV YouTube kanāls. Man liekas, ka jūs jau šito kaut kur esat redzējuši iepriekš. Mēs esam atgriezušies gandrīz vai sākotnējā mūsu stadijā, pozīcijā, kad mēs atklājām šo te šovu ar nosaukumu Kurš no mums ir muļķis, kad pie mums viesojās Niklaus. Pirmā daļa Niklaus diemžēl neizturēja līdz galam, bet viņš ir apņēmies laboties, teiksim tā, tāpēc viņš ir atnācis uz mūsu. Laboties, ļoti labs tēm. Viņš ir atnācis uz mūsu šo otro daļu. Ziniet, kas ir jauns tikai šoreiz? Tikai tas, ka mums ir jaunas mērcītes. Jā, pastāst vispār, kas ir. Jā, es uzreiz paņēmu pašu spēcīgāko, jā. Tas ir Karolīnas rīperīts, jā. Nu, viņš... Burka un ledus. Jā, burka un ledus, paldies burka un ledus par mērcītēm. Uu. Es paprasīju viņiem top 3 asākās mērces. Šis būs jautri. Sinepes mēs pagaidām vēl joprojām neatgriežam, iespējams kaut kad būs. Pirms 10 minūtēm es nācu iekšā, jā. Un tu man saki, ah, mums tur starp citu jaunas mērcītes. Es tev prasu asākas, tu man neko neatbildi. Nu, forši tagad uzzināšu. Jā, nu tas speciāli bija, lai ir tāda pirmreizējā intriga. Sajūta. Jā, un arī intriga. Nu, kā jūs redzat, mūsu viesi ir tieši tādi paši, kā bija pirmā epizode, jo Niklaus arī pats uzprasījās, ka viņš grib, davai, es varu bļāvienas pierādīt, ka es esmu spēlīgs. Kā es varu tomēr izventies, beidzot, tas notiks. Jā. Nu tā, tad vēlreiz kaut kādu mazo intro par jā. Tevi. Jā, iepriekšējā video. Nē, es intro par tevi, sorry. Par mani. Jā. Ko? Tu esi Latvijas influencer. Nē, noteikti, ka Niklaus ir labāks ir Niklaus. Par Lauri. Atkal ar šito sūdu sākam. Lieliski! Jā, nu, nē, es varu pastāstīt par stāstu iepriekšējo savu. Jā, tagad tā, ir Sintija. Ā, mēs tādā vienas okay, komunikācija. Tā, tieši tā. Un ko mēs gribam vispār izdarīt? Tātad mums ir pirmkārt jānoklausās tavs stāsts vēlreiz. Jāpabeidz, jā? Šis te tavs stāsts, kuru jā. Tu nepabeidzi pirmajā daļā. Tad mēs nonāksim iespējams pie vēl viena laba stāsta. Jā. Un pats galvenais ir mēģināt izturēt tās asās vistiņas, ja? Jo. Man baigi bail no tiem krēsliņiem. Jā. Viss būs viņa forši krita toreiz. Tad tā pirmā epizode beidzās mums lūk ar šo. Un tagad Niklaus ir atgriezies. Atkal mēs esam iedalījuši laikam, man liekas, principā tieši tāpat krēsli. Jā, tu esi zilais, tāpat efekts. Zini, ko es sapratu? Es nemaz nebiju iepriekš pamanījis. Divi dažādi krēsli. Trīs. Nu tad vispār svars. Nu, pirmkārt, Niklau, visu cieņu par to, ka tu atgriezies šeit. Paldies tev. Back to the story! Jā, apkārt pie stāstu. Principā, pirmkārt vēlējos jau pateikt, jo visi to komentēja. Izrādās, šis stāsts jau man ir stāstīts, kas bija podcastā, ko es jau biju stāstījis. Tā kā es ļoti atvainojos visiem, ja? Lauri, es atvainojos tev. Skatībā. Es pievilu visu. Mēs Džekiem ielaužamies kvadriciklu trasē. Jau smējās, jau viss jau aizies. Nē, kaut kā tāda bišķiņa deja vu sajūta ir. Jū, tu nestāstīši to? No! Jā, principā mēs ielaužamies mūs... Pēc tam kaut kādu nedēļu, divas nedēļas vēlāk, cik es atceros, skolā, kas sēžu, atnāk direktore, un viņa saka, o, Niklāv, jāiet tur uz kabinetu, blā, blā. Es jau ejot pa gaiteni, man nav nemazākā nojausma par ko, jā. Man vispār, es vispār nevarēju savilkt tos stāstus kopā, kāpēc es ietu pie direktors, un es pirms nedēļas bez mazoju tur veselu mežu izārdību vai kaut kādu kvadrociklu trasi. A kāpēc mēs krēsliņus neliekam vēl? Nu, es ašu izstāstīšu, un tad to nākamo stāstu, jā. Nu, it kā. Tu esi galvenais. Nu, jā. Un... Un stāsti. Sintī, mēs mēs uztveram šoreiz. Anyways, nedēļa vēlāk, divas nedēļas vēlāk, man aiziet, es aiziet pie direktors. Tur policisti divi iestāv, viss beigi forši, viss forši, nav nejausnes par ko. Viņi tur jautāt, man sāka par to kvadrociklu trasu, kas netālu no skolas, visu to. Un zin, kā Ozolnieka maza vieta, tur jau visu bez mazvai zin. Un tur nav vispār nevienas kameras, tāpēc es nevarēju iedomāties, kā viņi vispār... Es biju, tā kā līdz šim, principā, laikam nezināju, kādā veidā viņi reāli pieķēra, tā kā mūs... līdz es to biju savu podcastā izrādās ar draugiem tā kā apspriedis. Kaut kā Džeki, kas bija garām gājuši, vienkārši pamanīja, skolā nostučīja mūs nodeva un pateica, o jā, šī ir sīkais, viņš tur no tās un tās skolas. Tā kā principā,
pēc tam bija sots tur maniem vecākiem, blā, blā, visādas tādas figņas. Un daudz princip... jāmaksā. Jā, daudz. Un no principā, es nezinu cik, bet es atceros, tas bija Latos, un tas bija 1000, man liekas. Tagad piezinu, uzpras. Ak, Dievs. Ak, Dievs. Man tā, man citās sirds vienkārši. Tā, mierīgi, šito mēs jau arī bijām dzīvējuši. Ah, jā, šī reizi jau bija. Viss okay. Mēs vēl neesam sākuši slikt. Pacelt rūpa. Mām, lūdzu, pacelt rūpa. Halo. Čau. Var runāt uz brītiņu? Varu. Jā, atceries, nu, man te vajag priekš vienas lietas. Atceries, es biju maziņš un bija tas stāsts par to kvadrociklu trasi, jā? Jā. Jā, vai tu atceries, kādās naudās tur bija jāmaksā? Nebija kaut kāda 500 lati. Ā, tas nebija tā kā tūkstošos, vai ne? Kāpēc tev vajag to? Ā, nē, nu man te vajag priekš vienas lietas, tu visticamāk gan jau, ka redzēsi. Nu, es tev pēc tam pastāstīšu. Ai, taču nestāst tāds lietas visiem, kuriškam. Jā, labi, mā. Labi, es tev pēc tam pastāstīšu. Paldies. Klausies. Pagaid. Oh, shit. Tā, nu okay, tad 500 tūkstoši, ja? Okay, tā tad, nu, samaksājāt sodiņu, dabūjāt ar siksnu katrs. Jā, es īstenībā baigi bija ļoti nesmieklīgi toreiz, jo es atceros, ka mani tā kā izraidīja, nu, es biju nopratināšanā, un... Nu, a kā citādāk, tad viņi tur ģipa pastā atsūtījis, jau samaksājiet naļīgu. Nu, nē, nu, man, es biju nopratināšanā, un man pēc tam tā sieviete, kas nopratināja, viņa tā kā teica, lai es izēju ārā no tā kabineta, viņa tā kā, un atceros, vēl joprojām ļoti skaidri, ka es sēdēju ārā no tā kabineta, un man mamma tikai tur bija iekšā, un man mamma pēc tam stāstīja, kad man tur gribēs kaut kādu nometni uz kaut kādu riktīgāko čērņu sūtīt, un es visu dzīvi būšu pateicīgs savai mammai par to, ka viņa man nekur nesūtīja, jo es nezinu, kas būtu noticis man honestly. Tā, nu labi, tad ķeramies laikam klāt galvenajam uzdevumam. Spēle, kur jāliek krēsliņi, viens uz otra, tordīns jāceļ, kam nokrīt, tas dasās vistiņas trīs līmeņi, tieši tāpat kā iepriekšējo reizi. Jau slaidā. Vistiņi ir sagatavoti, viss ir sagatavots, mēs ķeramies klāt spēlē, un tad tu arī to otro stāsti. Jā. Nu davai. Tu viesis nu, lietas krēslī. Man vēl. Okay, Sintija, es pamanīju, tev ir tetovējums, ja? Vai es to publiski varu tā? Jā. Okay, vai vari izstāstīt tam definīciju? Tur ir rakstīts fake. Ah, fake. Nē, kas tur ir? Tur ir fake? Nē. Fake. Ah, fake. Es domāju, fake. Man bija tāds, okay, ko? Faith. Okay, ļoti skaisti. Es tā skatos tev tetovējums, vai tev ir, Lauri, arī tetovējums? Viņam viss ir roka. Man ir, jā, uz rokas. Ah, ideāli. Jā. Kur tavējais? Jā, mans biks ar rādi to. Bet, pastāstīšu. Vai tu zini, cik man ir tetovējumi? Divi. Pagājotājs bija labi. Ah! Es atceros to jūsu pirmo, kur jūs visi ir bandi. Tur ir Lapsena. Jā. Aha, un vai tu zini, kas ir otrais? Jā, Armis. Jā, Armis uzraksta. Okay. Nu, tie ir tādi divi tetovējumi, ja vienu. Šis, man liekas, nekur nebija šis tik, cik vienreiz bija man storijā ielikts. Es uzlieku pirmo krēsliņu un sākās. Labi, tātad tetovējumi. Jā, spraužu jau virsū. Es uztaisīju to tetovējumu uz kājas. Nē, šireiz bija tas pirmais, jā. Nu, kur tā Lapsena virsū. Bet tur īsti to prikolu nevarēja saprast, kāpēc, ja cilvēki vairāk kā cik tur 100, neatsvars 120 tūkstoši skatījumu, un cilvēki jautā, kas? Mēs paļāšies tik tālu, tik tālu. Nu, tu gribi ēst, ko tu gribi blinkot, te? Ko pārfilvēt? Ko labi vienkārši? Ja jau rauci! Nu, esi gatava pirmajam līmenim? Nē! Kāpēc tu raudi? No smiekliem. Pagaši tas ir, mēs turpinām. Nu, nomierinies. Krēsliņi apgādās, viss ir kārtībā. No smiekliem. Es centos padzerties, man sasvīda glāze pilnīgi. Pastāsti, cik slikti vienkārši. Nu tā, tu baigi tālu uz savam storijam netika. Jā, principā. Cilvēks laiki jautāja, kas man tur tas par tetovējumu, kāpēc tā Lapsena. Jā. Īstenībā tur nav vispār. Nu, es tagad pastāstīšu to kulmināciju, ja visi domāju, tur ir milzīgais dzīves, baigais stāsts. Tas īstenībā ir pilnīgs tulps joks, par kuru mēs smējāmies.
noteikti nav tetovējuma vērts. Mēs vienkārši tur braucām, bija kaut kāds joks, tu smirdi kā lapsene. Jo lapsenes nesmirdi, kā jau mēs visi zinām, ja varbūt es. Nu jā, lapsenes smird, kruč, un... Nu? Ņem burkšķēt, sāka vēdās. Burkšķēt. Nu jā, tu smird kā lapsene, un mēs tur kaut ko jokojam, kaut ko, un dažas gadus vēlāk bija tāds, o, kāpēc to neuztaisīt kā tetovējumu? Tikai tāpēc, ka mēs skatījāmies kaut kādas vecas atmiņas. Tur nav milzīgs life story, tur nav nekas traks. Burtiski tāds maziņš tāds. Kas ir, Niklā? Es lūdzos, ka... Viss kārtībā. Tā. Viss kārtībā. Tev pirmais levels nav, bet iespējams tiks otrais vai trešais. Tādā ziņā. Jautrība vēl. Rekur mums uz galda ir nolikta pirmā burka and ledus. Mērcīte. Tā ir sriracha. Ja? Kā? Sriracha. Šitā jau leģendāra kaut kā. Sriracha. Bet tā sastāvā ir jalapeno, ja? 80% ķiploki, sāls, cukurs, ūdens un rīsu etiķīts. Tā, nu šitā ir riktīgi dabīgā lieta un ļoti garšīga. Es esmu izmēģinājis visas mērcītes ja, iepriekš jau vienkārši tāpat pagaršojot. Es nu būs teikšu, kā ir, tāpēc... Lauri? Sintija. A tu kādreiz esi taisījis kaut kādas kuņģa analīzes tīri? Viņam nav kuņģis. Nē, nē, es vienkārši domāju, kas man dzīvē jādara, lai es varētu šitādas drazdas štampāt iekšā un nedēm. Tu zini, kā viņš kakā. Es laikam negribu nezināt, kā viņš. Jā, nu, Sinti, tu esi gatava, tātad rekur ir tava skaistā vistiņa, paskat, kā mēs viņus esam apgrauzdējuši. Tev vajadzētu zinu, ko tolts papīra sponsorship, kaut kā dīlu. Galvenais, lai tev tagad klizma pēc šī netiek taisīta. Galvenais, lai tu nepiedzīvo klizmas. Nāk, zini, tāds Vietnamas flashbacks galvā, tik sliktas atmiņas tagad. Tā, nu, no, ne, netestējis. Auss kasās. Sinti, gribi? Nē. Tā, okei. Tā mēs tecinam virsū. Sriracha, rādi mums savu spēku. Es varu neskatīties, ka man nav. Tik slikti. Aiziet visu. Ak, Dievs. Nu? Man sāk kāju vienkārši kratīties tikko no kā. Nu, pa... Nu. Es ceru, ka man nebūs klizma vairāk. Nu, nekad dzīvē. Kā ir? Tikai nesaka trakākā sinepes. Tik slikti. Mm-mm. Nav. Tik labi, bet tik slikti. Tu mēģini tā kā, nu, bišķiņu... A, ko tu gribi, lai esi iemēs? Jā. Tieši tā. Tagad lietas mutē. Pašmakstina tās lūpiņas. Iepriekšējās reizēs mums šī bija kā trešais līmenis, un mēs sapratām, nu, ka tomēr vajag... Šis bija pēdējais? Jā. Nu, jā, tikai biezākā tādā das konsistence. Das ir duļi. Vispār šitais. Ej, tu nost! Nu deg, bet... Es atvainojos. Nu, sinepes ir trākās. Nav tik traki. Lūk, Sintija Līmeni ir izturējusi... Nē, bet otrais gan ir pēdējais iepriekš. Paga, diskusija atvērta, izvērsta. Jā, lūdzu. Kā tā var būt, ka šis bija pēdējais līmenis toreiz? A mums jau sūdīgi palika no sinepēm. No sinepēm. Es saku, ka viņas ir briesmīgas. Jo šitas nav tik briesmīgas kā sinepes. Atnes man sinepes. Oh. Paga, nesteicies. Mums vēl ir divi leveli. Burka un ledus. Mērcītēm. Es labāk ledu, ja tu burku. Apsveicam Sintiju, viņa ir izturējusi pirmo līmeni. Ejam tālāk. Es nevaru īstenībā stāstīt par širo tetovējumu. Es tikai pavasarī viņu varēšu stāstīt. Tā jau pa derības ir? Tad nav vispār nekāds derības. Man, es vienkārši nevaru pa viņu. Jo tur ir iesaistīti, tur ir vēl Evelīna iesaistīta, Parker, Armis. Tur ir pilna vienkārši, visi... pilnīgi. Pēc es nedrīkstu gan jau... Tu mēnesi kāds taisīs tetovējumus kā es. Ā, nē. nē. Tur īstenībā baigi sliktais stāsts, tāpēc es laikam viņu nevaru. Nu, viņš ļoti juicy, viņš ļoti labi te iedarētos, bet kaut ko izdarīja Evelīnai? Nē. Ko Armis izdarīja? Armis izdarīja, bet nu... Bet nevar, nē, tas pavasarī. Tu tikko saprati, ka tu nevari stāstīt savu otro stāstu? Jā, es reāli nevaru stāstīt viņu. Viņš atņēma viņai nevainību? Nē. Vēl jaunāk. Nu, tev par sodu jāmačī otrais levels. Jā, viens. Bet man bija vēl viens. Tagad, pasties, kā es to esmu jau šitā ar tev par sodu ir jāēda otrais levels tagad. Iesākas tāstīt un jāsaistās. Jā, tā nevar te darīt pie šī galna. Tik labi. Nu, tik slikti, bet tik labi. Vai nu izstāsti, vai nu to ēd. Jā, ir divi varianti. Jo nākamā ir kaut kādā... Es no nākamās izvēmos. Nu, tā kā izvēmos. Vai ne tu izstāsti, vai ne?
Jā, bija pretos. Kaut vai 90%. O, tev dod roku pilnīgi vispār ideāli, lieliski stāsts par to, kā man uz kājas armis uzrakstīts ir. Uz manas kājas ir tetovējums armis. Cilvēki to redzēja vienā vai varbūt divos storijos. Tas ir manā un Armanda Instagramā. Un vairāk tas pilnīgi nekur man šķiet, ka nav. Neviens prēc, video, nekas liec, nav. Vairāk tas pilnīgi vispār nekur nav atspoguļots. Un principā, kā es viņu dabūju? Pagāja kaut kāds laiciņš paiet, Armis man pazvana. Eu, Niklāv, baigi vajadzētu tevi priekš vienu video. Man tāds labi, un tāds paņem žaketi, ja tu vari. Filmēšanas laikā atnāca, mēs tev aizsiesim acis. Man tāds... Sazvērstīšu tagad, ja. Cik labi var redzēt mans kresliņš un divi ļoti sankcionēti vienādi uzlikti kresliņi. Bēž gans jūs. Mēs jūtam tādu dzintaru čīču turpā. Parādi. Nu, turpin stāstīt. Tik slikti? Nu jā, un principā Armis man tāds, davai, tik paņem žaketus, tāds, ka es aizbraucu tur pie džekiem uz rocketshipu. Nu tur neielīdzi. Nofilmē. Tagad es vēl tagad cenšos te tā. Nu jā, principā... That's what she said. Ļoti, nu, that's what everyone said. Nu tā, ja padomā, jo... Ka neielīdzi. Ah, nē, that's what she said arī, jo... Nu beidz, nu tip... Jā, nē. Tas nav godīgi. Tas arī varētu būt tas, ko viņa teica. Jau tik slikti. Viss... Neko. Tik slikti. Un? Nē, nē. Tik slikti. Viņš izvilka, okay. Nekas nenotika. That's what she said. Es gaidīju, jā, katru reizi tagad kādam tas... Jā, es zinu, ka viņa tā perfekta iemalka. Skaries, es iemahavēšu viņu ideāli. Tu izvilki laikā. Es teicu! Es zināju! Es ļoti ceru, manevri. Ka tu ēdīsi. Nu jā, principā, es aizbraucu, Armis man apsiena apkārt ap galvu tādu apsēju. Pasaka, davai, tipa, pagaidi 20 minūtes, iedod man stroķi. Bet no viņa visu var sagaidīt. Viņš novelk, viņš iedod stroķi, reāli kā stroķi, kā ieroci. Savu ieroci. Nu nē, nu automātu ieroci. Ok, viss kārtībā. Tik labi, kāds man prieks, ka tu mani uzaicināji, cik ļoti amazing, Lauri. Nu, Niklā, mēs gribam, lai tu izturi līdz trešajam līmenim. Tik slikti vienkārši. Nu, tik labi, bet tik slikti. Tātad otrais līmenis, diemžēl, ir atnācis līdz manī. Tā ir habanero mērce. Manis. Tā ir pareizi. Tātad, habanero mērce, otrais līmenis. Nu, Sintija, kā teica, viņa izvēmās pie šī šodien. Es liešu, kaut gan es tur maz ticams, bet... Viņa, es viņai teicu, vai tu zvēri pie dzīvības, un viņa pat neteica to. Viņa tāda pinky promise uzreiz, es tāds, es pilnīgi ticu uz jē. Kāpēc tu viņai smaržo un man nesmaržoji? Tā es darīšu tāpat kā tu. Kā lai atbildes jautājumu, kāpēc tu viņai smaržoji, bet man nesmaržoji? Tik daudz jau esi, protams, nelēju. What the fuck? Mēneša iekrājums ar mērķi izlēja vienkārši tikumu reāli. Tev ir jāēd detecidinu. Tik slikti. Paga. Tās mutē. Tas bija tas, ko viņš teica. Nu, okei. Šitas jau vairs nav tik nemaz smieklīgi, teikšu, kā ir. Tās mutē. Labi, davai. Es jau nesmējos. Sagatavosiet man pienu, ja? Ja, nu kas? Mums nav. A, kur ir piens? Alright, let's go, baby. Tev notec. Tik slikti. Viņš ir sarkots. Sākas vīdz trokas. Es ceru, ka tev būs trešais līmenis. Nē. Mēs tā sarunājām. Man būs trešais līmenis, man būs pilnīgā. Parasti, ka Lauris kaut ko pasaka, tādi tas piepildās. Siķa sirsnīgi. Parā. Jo, reāli. Patausti. Man pilnīgi ir.
Ei! Habanero! Paldies! Nu, es izturēju, ja? Nu jā, apsveicam. Apsveicam, Nauri. Žēl. Jum drīc mutē. Lauri. Es ticu, ka tu nezaudēsi, un es arī ne. Bet Lauris... Ok, otrais līmenis. Habano... Habano, bļāviens. Habanero, mērcīte. Tikko notika kaut kāda spirituālā, kaut kādā, nu, tāda, nu, jā. Atklāsma. Smirdi? Jā. Ok. Tā, Niklau, davai, atgriežamies pie tava stāsta un liec krēslam. Mums ir palicis viens līmenis, un es tev pat neesmu paspējis pajautāt viņš tik daudz ko. Nu, vat. Tad varbūt jautā, jo viņš izstāstīja. Neizstāstīja. Viņš teica, ka tu, jā. Točni, nē. Stāsti, Nikla. Un liec krēsliņu, mēs tā kā lēnāk iesim uz priekšu. Viņš tik balsts palika. Tev ir kāds, ka tev aizvadīs mājies, bet tu krasē. Ak, Dievs, liec. Kā viņš taisa, kāpēc mums atkal... Stāsti, davai, vēl. Jā, principā, Armands... Armands tāds ļoti jauki tur, liek man tur, mēs novelkam bikses, jā? Nezinu, kāpēc viņš tā gribēja vienkārši. Es negribu, lai šī spēle beidzas tagad. 20 minūtes vēlāk viņš man noņem to apsēju. Un viņš parāda... Tā ir tetovējums, jā? Jā, viņš parāda, viņam uz kājas ir uzrakstīts Niklaus. To tu nebija redzējis? Nē, nu viņš tāpēc jau es tās 20 minūtes tur sēdēju. Viņi tikmēr uztetovēja manu vārdu uz arņa kājas. Armand. Un viņš mani nosit situācijā, pozīcijā jau uz sitienu. Un man ir tāds, what fuck, kas notiek? Un viņš pastāsts uz mani un tāds uz manu kāju. Tāpēc jau man nebija tās pikses un viņam jau arī nebija. Es domāju, Armis Bing, Armis, nu zini kā, ja, nu tip Armis. Jā. Es tur sēžu bez biksēm, viņš tur kaut kur arī bez biksēm. Ko tu domāji, ko es izdarīs? Es nezinu, man rokās ir stroķis, man ir apsējis ap galvu un man ir žaketes. Domāju, mēs filmēsim kaut kādu teroristu atklāsmes video klipu. Nezinu, kaut kādu sūdu pilnīgāko. Un viņš tāds ir parāda un viņš saka, tev ir tikai trīs izvēles. Un viņš parāda tos uzrakstus un fontu lielumus. Cik milzīgu tetovējumu. Un tāds, tā principā man nemaz nav izvēles. Un tā man uz kājas uznāca virsū Armis. Un tur vēl bija viena detaļa, kas bija par Evelīnu Parkeri. Bet to tad es īsti jā, to es nevaru. Tas var būt kādreiz tiks. Tas var būt kādreiz tiks kaut kur parādīts. Nu, nē! Jevelīna okay, vēl es pati, protams. Es neko neizdarīju. Niklā, mēs... Tev ir ļoti labs es comebacks bijis. Es mīlu vienkārši tev ir šito meču. Es uz rokas tevi... Tu man tik daudz gaismu esi dzīvē devis. Sintī, es vienkārši, es tevi arī. Tev ir puisis vai nav? Vai meitene? Vai puisis vai kas? Nē, okay. Viņa ir puisis vienkārši. Ok, nu nekas tad... Es vienkārši jūs... Tev patīk puisu rokas bučot, jā? Pilnīgi vispārībā. Vispār ideāls raidījums, veči. Es vienkārši... Šinais pāri jums vienkārši mīlu. Man prieks un laime. Pastāvēt, sārtums arī malums nogāja rokas ne trīc, ne man tur plīc. Ja tur... Es Niklaus mīlu vienkārši šito, es vienkārši... Niklau, tu liksi man mērķi, nevis Lauri. Es labāk nekad dzīvē neesmu jūties. Jā, pagājušajā reizē visi pēdējo ēda varbūt vietā. Varbūt tu gribi krietu. Vai ēdam vietā. Ēdam vietā. Tad vai mēs ēdam vietā, vai es leju. Vai nu mēs ēdam vietā, vai es leju. Un tev būs brišķi. Lūdzu. Es pats sev uzliešu. Labi. Un es pats arī apēdīšu. Labi, tas dar, jā. Nu jā, nu es taču jau pagaršot tomēr, bet paldies, es... Paldies, okay. Niklau, paldies, tagad okay. Es tev nomuču. Jā. Tik labi. Kas ir, bet kas ir? Burka un ledus, tik es labi. Pat, es tev uzliešu, viss kā. Tik labi vienkārši. Tev nav nekad žēl, nē. Tādu smaidu tu man nezini, kad pēdējo reizi. Tik labi, vienkārši tik labi. Ej tu dirst. Tik labi. Kā cērt nāsīs. Kā cērt. Lauri. Uzliek ar šito bez video, tikai es Man sāk pilnīgi tecēt pa degunu.
ūdeņi, kad šito ostu. Tik labi, Lauri, vienkārši. Ūdeņi? Ūdeņi? Sāk deguns nākt vaļā un principā Niagaras ūdenskritums. Esmu kā Nīls upe. Ēģipte, sausums. Vienkārši tik labi šireiz tev svīdīs paduses tev tulīt tā. Tik labi. Bet tev būs visa jāliek mutē, un tev arī šoreiz visa jāliek. Es nevaru, viņiem ļoti jāliek. Džeks tik laimīgs. Ej, tu nās, nu nebūšu. Es nebūšu tik traks kā tu, es man jau, man vismaz vēl ir smadzeņu šūna. Paga, vai jūs nu te netaist pigos, jā? Nu, bet uzliek ārtīgi, nu tu ļāvies. Bet es gribēju dzirdēt stāstu līdz galam. Ko tu dari? Nē, nu ko tu dari tagad? Ko tu paostīt gribi tests? Nedari ar mēli to! Nē! Tu nevarēsi ielaist mutē mēli! Ko es nevarēšu? Tu vari iebēst mutē mēli atpakaļ. Lai virsū! Nu, lai, nu uzlai normāli. Tik slikti. Nu nav tik traki. Nu kur tu iesi tagad? Uzlai normāli. Abi tu tiem? Tu daudz iekals prāvējās. Nu jā. Pagas izpraušu, fuj. Fuj, kas tā? What the fuck? Kas notiek šajā sērijā? Es nesaprotu. Es nezinu, ar Nikpālu nevar normāli nofilmēt. Jā. Nikpālu, esi gatavs? Piedurieši tam. Davai. Normāli virsū. Pilnīgi normāli. Beidz ākstīties. Nu, tak nāk. Paga, nu mierīgi. Labi. Nu Sinti, beidz. Nē, šā ir Karolīna Rīper. Es apsolu tev visu nedēļu taisīt kafiju. Tas ir vislabākais kolēģis pasaulē. Nu, ko tu dari? Tev vispār nedaudz slikti vispārībā. Labi, davai viss. Aiziet priekā. Nav tik traki, vai ne? Tā. Kas tev? Lai. Kaut kur. Ko tu izdarīji? Es nevaru. Sinti. Es nevaru viņu iebāst, man jau slīkt. Tas ir viens, es daru. Nu, Sinti, nu kāds sakars? Tev ir jāpēd vistiņa, tāpēc ka... Tas ir viens. Tu piedalies šajā raidījumā. Es jau nolaizīju, man deg viss iekšā, deg. Pat Niklāvs apēda. Es nenolīstu viņu. Marīsi. Tas ir cirsā. Es to mogu apdabēt. Klausies. Bet es esmu. Es nezinu. Davai. Smuku džemperi. Paldies. Nav jau tik traki. Es nezinu, es rīt nosbrā. Tā, okei, nu viena nepēda vispār. Otrs apēda. Bet... Tā galvenā to. Viss vienkārši dēļ iekšā. Fuck! No! Not! What? What the fuck? Davai! Jums jau piedāvē, ja? Piens mums ir. Ir piens? Jā. Man tā, man deguns atnāca vaļā. Nopietni? Jā. Tā, te! Ej! Tik labi. Tik labi, bet tik slikti. Tik labi vienkārši. Es norītu kaut kādu trešdaļu no tās vistas. Un ir tāds, nu kožģē, tu saki, vai ne, lai absorbējās kopā tā mērcīta. Un ir tāds, nu davai, es kožģē. Un
Sliktākais. Ok, mutē forši var izspļaut. Pāries pēc brīža. Tā kā sāk rīt nostadi divi. Ja tā kņudina arī šita visu vienkārši. O, oh, jā. Nu, bet forši garšīgi. Labāk bet labi, nekā bija pirmais labi, epizodes. Bet čuk, tik labi. Jā? Pasties, nu, bet tu iedabūji asāko mērcīti, iedabūji manī, nu. Jā, nu tas ir labi, tas ir labi. Ew, abī labi. Es pamodos, man bija iesmas, tā kā ciet deguns. Man tagad viss, pasties, uz ielputu, ko es gribu vispār. Izskatās, ka šajā sērijā būšu runājis vismazāk. Tik labi. Jums sadar. Jums nav tā kā nevienam, ne otram nav draugs, draudzene. Ow, ew, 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 ew. Oi, Oh, Dievs, ko es tikko redzēju? Jēzus Marija! Man liekas, Jēzus. Ka visi domās, ka šis ir iestudēts. Es tev zvēru, what the fuck? Es savu... Viņa aizrījās ar pienu. Viņa gāja tev apkārt un vienkārši no rokām piens sāk tecēt. Es zvēru, to pat nevar notēlot, ja gribi. Tu labi, ka tu neredzēji. Patīk, ka vadītāji mums tu... Nē, viss kārtībā. Nē, viss... Neizskatās labi viņa. Tas neizskatās labi. Es gribu saprast vienu lietu. Tātad, tu runāji tur par, nu, zakšanu, jā, un ko jūs tur darījāt vēl? Sitāt logu sārā, ekara ķielā uzāties. Cik tas maz bija, jā. Jā. Kāpēc? Nedrā slīgti sev ar pālu, ko... Es esmu tolta arī pareizi aizdešu. Ui, te viss ir... Juhuidī. Varbūt tu gribi vēl vienu? Ko? Varbūt vēl vienu vistiņu gribi apēst? Varbūt nē. To pēdējo līmeni tieši. Davai izdaram tā. Nē, šim... Es izaicinu Niklāvu. Tagad. Nē, es šitās... Paņem katrs pa vistiņai. Ko teici, Lauri, pagaidu? Katrs paņem pa vistiņu, jā? Ā. Es dzirdu, jau tā vista kņudina pilnīgi man kaut ko. Katrs paņem pa vistiņai un uzliet visas trīs mērces un apēst. Ja tu to izdarīsi, pagaidi, ko tu būsi... Lauris, es dzirdu, ka viņš vistas ņem... Ja tu to izdarīsi, tu pārspēsi prusaku. Nē. Es spēlēju prusaks, lai Dievs viņam viss, lai viss forši... Bet es izaicināju, Niklā. Forši izaicināju. Tad tu nepiekrīti izaicinājumam. Nē. Nākamies šeit braukšu. Mēs spēlēsim halātā rozā. Un mēs spēlēsim, zin ko? Dambreti. Jo šahu es nemāku. Ok, tad mēs nobeigsim uz... Zin kādas noc? Nu. Kāpēc tu, zagi mašīnu ventiļus? Jeb tās micītes. Ah, tas arī, nu tas bija piederās... Tu arī nesaproti, kāpēc. Piederās, tas piederās vienam no tiem bērnības stāstiem, ko tu pasmējies. Kurā brīdīs izvēlos? Nu. Ka jums kopā jābūt? Un kas tur smieklīgs ir? Šī ir dīvaina epizode. Īstībā es pat varu pateikt komplimentu, ja? Tad, kad tu cēlies tieši aiz Laura, jo tu jau neizvēmies tur, tu jau riktīgi rokā, ja? Tas bija viss skaistākais un maigākais vēmiens rokā, kādu es jebkad biju redzējis. Tad tas piederās pie tā paša stāsta, ja? Tas vienkārši sīks bija stulbības darījām ar draugiem un... Ja? Nezodziet ventīļus mašīnā un nesitiet stiklus. Es gribu, mēs karoči tagad ejam un noslēgumā, ja? Man tev jautājums, Laura. Nu jautā! Nu? A tu... Es skatījos kādai mašīnai kaut ko nozadzis. Nē. Nē. Neko. Vispār kaut ko nozadzis. Jā. Nevajag man tikai vainot. Es gribu, lai tu pabeidz. Es tev došu teikumus un tu pabeidz šitos. Nē. Pielēt savas beigas. Labi, nu davai. Tur nav nekas grūts. Tur tiešām vienkārši es gribu dzirdēt tavu filozofiju dzīves. Kad vīrietis un sieviete ir divatā... Tad viņi mērķi rokā. Jā, man liekas, mēs tikko noskaidrojām, kurš no mums ir muļķis. Kad vīrietis un sieviete ir divatā? Jā. Tas izskatās skaisti. Nekas nesaindē dzīvi. Vairāk tā kā asās vistiņas. Jā. Okay. Labāk apenes ar pumpiņām nekā... Rūtiņām. Ok, tev ir tāda viegla dzīves filozofija. Daži cilvēki dzīvo tikai tāpēc, ka... Ir jautri. Tev ir jautri? Man ir.
Arī tagad? Jā, un tagad konkrēti visu nedēļu uzlabojas to zvēru. Paģiras ir tad, kad? Kad dzer. Un kad tu vēl? Paģiras ir, zini kad? Šis bija gudri. Paģiras ir tad, kad taisi podcasts ar draugiem. Nekas nav skaistāks. Kā? Piens. Paldies uz šīs paskainās nots, mēs arī noslēdzam mūsu piekto, kurš no, nē, ceturto atvainojos, kurš no mums ir muļķis epizodi, otrā daļa ar Niklau, tas bija Niklaus, kurš šoreiz savā ziņā bišķiņ izspruka cauri, bet, kā redzat, Cintija tomēr jā! Neizspruka cauri. Paldies, Niklau, super, ka tu ieradies. Paldies. Paldies, ka noskatījāties, spiediet subscribe pogu, spiediet laiku, dislaiku, ko jūs gribat, rakstiet komentāru. Un tiekamies jau nākamajās, kurš no mums ir muļķis, sērijās. Čau!